visus iedziņām, trei deviņus zīparīs. Trei deviņus zīparīs, es tev došu ziediņām, trei deviņus zīparīs. Kā uguņa dzirkstelī, lai sadega nelaimīte, kā uguņa dzirkstelī, kā uguņa dzirkstelī, kā uguņa dzirkstelī. Desi gaiši uguntiņa, tu nezini, ko es došu. Visi vīri.
Dar ce să nu așa, nu e nici pe Emīls apdējos rinķī pa vienam, un attiecīgi varbūt ko vairāk, varbūt uzreiz pa diviem, pa trim, un tad, kad viņš apdēs rinķī, tad vajag no vienas kājas dotu kāju, šūpoties ritmā. Un tad, kad visi sašūpojušies pēc komandas, hei, visi saķerās vecos, un bejas solī lecu rinķi. Un jo ātrāk, jo labāk, un jo augstāk kājas, tad kaisāk. Lai parādītu, ka vīri ir tie, kas vienk pasaulē grestis.
šitā iegriezto pasauli, tad vienu gadu līdz nākamajām lieldienām viņa vēl noteikti griezīsies. Pēc tam būs jāatkārto. Jūs redzējāt mērķis, kā mēs mērķis? Mēs ar mākam kaut ko. Jā, mēs ar mākam. Pamēģināsim. Vismaz tagad mērķis pār divi. Nākam no pārstāvies visas meitas, kas ir jāatkārties. Arī mēs sanāksim. Un bērni, arī meitēni. Bērni, meitēni. Nu, meitēni, jā? No, visas pa divi sastāvies apkārt ar lielēm. Un būs apkārt. Un tad nu jāpaskatās, uz kuru pusi katrai degums tad rāda. Ko vīdziem vajadzēs saglabāt visu deju? Katru reizi būs jāiesāk atkal uz to pašu pusi. Kur nu sākumā uz degums rāda? Būs jāiet divā četras reizes. Labu roku, kreisu roku, labu roku, kreisu roku. Un ar piekto rokās jāizgriežas. Tālāk atkal iesāksim, jāvar to jauno savēlu. Es ar sāli sādēlēju, reizēt tiktībā dzemē, paliek ar to savu pirku, ar to, ar ko izgriezās. To, ar ko izgriezās. Tā, redz, kur vēl viens uz sarums. Labi, un atkal sākam no sakuma. Un, nav saulītē rokas sāji, es jau bijo jūrmalā. Vairāk, vai tu piepas jau visu? Aicē, man suomīgs, neiks, suomīgs, neiks. Vidumā pīra rolā.
Ne, skajicu sve izbalili. Nu, man tā šķiet, ka meitas tā pak na pak. Jā, vajag vairāk meitas, citādi galva nesatiekās. Puiši paliek arvien vairāk un vairāk. Mums būs ko izvēlēties. Tagad ar to puišas vai vēl? Tā nāc vēl ar puiši vēl! Tad puiši ies pasaulē un meitas ies pretsaulē. Un piedienājumā puiši patiesīsies, un to meitas pretī izgriezīs un izies ārējā aplībē. Visas meitas ienāks vidējā. Tā tie ātri mainīsies. Bet, ja kādam nav pretī, ar ko griezties, tad viens pats var arī griezties. Tā nav nekāda nelēma. Viens pats apgriežās un pēc tam ies vidējā. Un apļi saglabā visu laiku to kustību. Tad puiši pasaulē, meitas pretsaulē. Ai, salītē mēnestiņi, kā jūs skaisti mīlaties. Ai, salītē mēnestiņi, kā jūs skaisti mīlaties. Tā, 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 kā jūs skaisti mīlaties. Tā, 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 kā jūs skaisti mīlaties. Puiši paliek ārā tagad un atkal sadodam rokas. Or salīte ziemo taka, tora vasaro mēnestiņš.